Labdien, Lamberga kungs! Labdien! Laiks Ventspilsnieku jautājumiem. Egils portālā vaicā, blakus Hansa Matrix būvē vēl kaut kādu celtni. Kas tur būs? Pagājušā gadā nogalē nodeva augsto tehnoloģiju centru. Un tātad tas ir Hansa Matrix ir elektronikas centrs, augsto tehnoloģiju centra, un tur tātad šīs ēkas būvniecībai tiek ieguldīti pār 4 miljoni eiro, no tiem 1,2 miljoni eiro ir Eiropas struktūra fonda nauda. Un nosacījums lai saņemtu šo naudu, bija, ka tur jābūt 3 īrniekiem, tie 3 īrnieki ir arī atrasti. Un kopumā tur plānots, ka tur būs apmēram 75 jaunas darba vietas. Šiem uzņēmumiem jāsāk strādāt šogad. Kaimiņš portālā vaicā. Dzīvoju daudzdzīvokļu mājā, kas nepieder nekustamajiem īpašumiem. Mēs vairāki kaimiņi labprāt sakārtot savu iekšpagalmu un stāvvietas. Saprotu, ka pašvaldība var kaut kādā veidā palīdzēt ar finansējumu, tikai kur mums vērsties un kāda ir kārtība. Jā, var iepazīties internetā ar mūsu kārtību, jo ieiet pilsētas tajā mājaslapā, tur visu var redzēt. Tad īsa kārtība tāda. Mēs dodam līdzfinansējumu labiekārtošanai atkarībā no darbu veidiem. Atbalsta intensitāte ir no 50% līdz 80%. Lielākais atbalsts ir tur bedrīšu remonts un tur tad labiekārtot tur bērnu spēļu laukumi, atkritumu urnas, soliņi un tam līdz. Tas lielākais atbalsts. Tad 75% ir apgaismojums. Un mazākais 50% mēs dāvinam no visām izmaksām. Tas ir, kur automašīnas novietot stāvlaukumu, tur braucamā daļa. Trotāram ar lielāks atbalsts ir. Ja? Lūk, kopā jau mums ir realizēti diezgan daudz iekšpagalmi. Citu tur bija kaut kādi 20. Un šogad mums budžetā paredzēta 80 000 eiro līdzfinansējuma nauda, tad tas ir paredzēts dāvināt. Bet, ja jums ir konkrēts vēlme, tad pirmkārt jābūt ir visu mājas iedzīvotāju sapulces lēmumam, un tad vajag griezties komunālā pārbaudē. Ja? Viņi jums paskaidros, kas ko kā jākārto. Un tā. Tā kā priekš mums ir laba ziņa, ja kāds grib labi iekārtot, un mēs esam tam paredzējuši naudu. Un ja mums vajadzēs vairāk nekā 80 000 tādam līdzfinansējumam, jeb dāvinājumam, mēs to naudu paņemsim no rezerves fonda. Tā kā nav nekāda problēma. Un skrējējs portālā vaicā. Jūnijā Ventspilī būs piedzīvojuma parka maratons. Kā ir ar pieteikšanos maratonam un cik tas maksā? Cik maksā? Es neatceros. Cik maksā? Es paskatīšos, cik maksā. Bet tad pieteikušies ir kaut kādi 450 skrēji, kā man teica, bet uz maratonu bija kaut kādi 50 vai 60. Bet vēl jau laiks ir, jā. Tā kā cerēsim, ka tas pasākums izdosies. Paldies par jūsu jautājumiem. Tiekamies nākamajā reizē. Paldies. Visu labu.